Negaidīti, bet spēle, kas sākotnēji priecēja tikai PlayStation 3 lietotājus, ir pieejama arī uz PC platformas. Papo un jau ir viena no tām dīvainajām spēlēm, kura cenšas pavēstīt savu vēstu spēlētājiem caur miedarbību ar apkārtējo pasauli, minimālu stāstu saturu un vairāk fokusējas uz vizuālo priekšnosumu. Atmosfērisks un neizprotams ir spēles sākums, un tikai beigas atklās patiesos notikumus, kuras diemžēl var paredzēt. No malas skatoties, Papu un jo ir platformers ar mīklu pildīšanas pieskārienu, bet es neteikšu, ka uz konkrētu spēles daļu tiek stīpri uzspiest. Platforma pārvarēšana ir skaidra no pirmā acu uzmetiena apkārtējai vidē. Pāris precīzāk lecieni būs jāizpild, bet par kļūdainu lecienu nav jāuztraucās, jo personāžs uzreiz tiek novietots atpakaļ lokācijā. Mīklu dažādība ir pārsteidzoša, spēle nav gara, bet var just, ka pie katra uzdevuma ir piestrādāts individuāli. Visas mīklas nav izdūšās un to grūtības pakāpe ir stipri minimāla, tomēr oriģinālā pie un grafiskais noformējums, kas liek mājām kustēties un pasaulē plēsties pa gabaliem, uztur intereses visas spēles garumā. Mīklu atminēšanā ir iesaistīts monstrs, ko spēlētājiem nāksies vadīt visas spēles garumā. Viņš ir badīgs, to nāksies mānīt savu nepieciešamajā punktā rēdienu, un kad tas guļ izmanto, tā vēdara kā trampolīnu. Man ļoti patika ideja atteikties no standarta mīklu uzstādījumiem, tādējādi radot arkādisku un atraktīvu vidi to pildīšanai, pat parastas kases novietošana vajadzīgajā punktā. Vizuāli atspoguļojas pasaulē ar ko oriģinālu un acīm baudām. No vizuālās puses spēle nelepojas ar pārlieku augstām tekstūrām, kā jau vienmēr Unreal Engine savā daļumā. Zema veiktspēja, neredzamas sienas, caurkritams platformas un minimāls kļūms skripta izpildījumā. Tomēr vizuālā daļa ir lieliska ar savu stilu un nekad uz ekrāna notiekošais neizskatās slikti. Vienmēr atradīs, ko skaistu aplūkot pār oriģinālo grafitī fotokopiju ievietošanu, papildus plus izstrādātājiem. Papo un jo lepojas ar ļoti skanīgu muzikālo pavadījumu, kur dzirdot jau pēc pirmajiem akordiem gribas dungot līdz. Spēles vidas skaņas perfekti iedars spēlē, tomēr balss ieraksti ir tracinoši un tekstu tulkojums varēja vispār neeksistēt. Tas jūtas uzspiests un nevietā. Kopumā Papo un jau spēlē nav stipro pušu, visur ir sardzami mazi mīnus, vienīgi nevar noliekt originalitāti, tās te netrūkst. Nezinu, vai spēle paredzētu maz publikai, bet ja augsti ko īsu, orģinālu, vizuāli, baudām un atmosfērisku, Papo un jau ir domāts tev.